Action. Lá, esses gleifeles. Só de mandar isso não tem essa daí que eu grego. A pescou numa zappa, vedi. Se for smashete. Ja ih bu... Ja ih jel su ota lila. Jer me ovaj zapali ti. La. Kruc durvis. O, durvis da bu. Mala mama. Bus. Forš. Pesi ne urdebo, tenkaj. Tu teleportation, Charlie. Es viņu vienu dienu dabūšu. Tikai uzkodīšu jau bīpšteku. Visiem sveiki! Šeit Globalis LV. Un es beidu pastāstīt par savu kanālu. Un kā jau jūs iedījā redzēt, es biju policists, un es tagad gribēju pastāstīt par savu čaināli. Šādi šeit ir mans čaināls, GameTimers.lv. Man teikt, ir 9 subscriberi, un jūs varētu būt 10. Tāpēc nākat un abonējat. Un jā, tas arī viss. Un es piekošu gobalu! Ospa!